Ja. Es varu stāvēt kājās, ja? Es bišķi labāk, brīvāk jutīšos tā. Nu, kas pilnīgi noteikti secinājās no visa, ko mēs tikko jau dzirdējām, runājām, ir, ka dzīvot veselīgi reāli nav priekš mīkstajiem. Okay? Tas ir uzreiz ir skaidrs, ka tas tā nav lieta, kur tagad noklausījos lekciju, viss sākās, vai ne? Nu, tur kaut kas bišķi jāpadara. Un viena no lietām, par kuru es gribēju runāt, ir kas mazliet palīdz, nu, mazliet nostiprināties no tā mīkstā statusa uz to bišķīt stiprāko statusu. Bet viss sākās īsi pirms manas 35. dzimšanas dienas, kad, un starp citu, tā ir maza tāda atziņa, kad ir jāsaka cilvēkiem, tas jādalās ar lietām, ko jūs gribat. Jo citi nevar uzzināt, ko jūs gribat, ja jūs to nestāstāt citiem. Un tāpēc mēs ģimenē esam mazliet citreiz kāds speciāli, mēs zinām to apzināti darām, citreiz tā neapzināti. Mēs mēģinām tā kā pamest kaut kādas pāris idejas, pāris lietas, ko mēs gribam no tiem citiem. Es laikam biju kaut kā baigi to tā pieminējis, un man sieva saprata, ko es gribu uz dzimšanas dienu, un es saņēmu to, ko es gribu. Viņa man uzdāvināja Amazon Kindle elektronisko grāmatu. Nekas tāds, nu, super wow romantisks, bet tā bija lieta, ko es tā kā baigi gribēju un tā. Un lieta ir fenomenāli laba. Lieta ir laba tādēļ, ka tā atbilst konceptam par minimāli efektīvo dozu. Tas ir kaut kas super vienkārši, ko izdarīt, lai būtu super liels rezultāts. Amazon to ir nosaukusi one click buy. Tā kā iztērēt naudu ļoti vienkārši. Bet ko tas arī nozīmē? Tas one click buy nozīmē, šitā grāmata ir baigi labā, man uzrunā viņa, es nopērku. Šitā man patīk, es nopērku. Dažas arī nokačāja. To es uzreiz saku. Un es sāku lasīt diezgan daudz. Pirms tam es tikai lasīju, bet kaut kā apkārtējie apstākļi radās tādi, kas mudināja arvien vairāk. Nu, tagad man ir elektroniska grāmata, kur man uzdāvināja un tā. Tagad es sāku lasīt. Un tā viena lieta noved jau pie citām lietām. Un es kaut kādā iegāju tādā foršā, nu, tādā izaugsmes, izzināšanas, mācību procesā un ceļā. Aksels pieminēja, mācījās, neatrada to, ko grib, jo bija jāpiemācās. Paceļ rokas, kur ir mācījušies kaut kādās iestādēs, kaut kādās izglītības iestādēs un tamlīdzīgi, bet tas, ko tur dod, ar to nav pietiekoši un jāpiemācās klāt. Kuriem liekas, ka šobrīd, ka tas, ko piemācās klāt, ir vērtīgāks nekā tas, ko dod iestādēs? Nu, kam tā ir, kas tā domā? Okay? Nu, skatos, tad ir jautājums, prieš kam mēs mācāmies tajās iestādēs? Trendīgi. Ir tāda ļoti interesanta grāmata, saucās Case Against Education. Linku es jums nesūtīšu, tāpēc ka varbūt tas Agnes nosūtīs, ja jūs atcerēsieties, prasīsiet. Bet ideja par to, ka tas viss ir signalizēšana. Mēs visu laiku mēģinām dot fotogrāfijas Instagramā ar kvadrātainām cepurēm, ir par ko, lai mēs varētu parādīt, cik mēs esam super apzināti un pabeiguši kaut ko foršu. Bet reālā dzīvē rāda, ka tās zināšanas īstenībā nemaz tik daudz tur neiegūst. Un tas, par ko viss tās stāsts ir, varbūt, teiksim, kaut kādas atsevišķas jomas, kur tas tā notiek. Piemēram, medicīnā ir tik daudz un tik ilgus gadus jāmācās, tāpēc, ka tur runa ir par tādu kā musturu atpazīšanu. Tās ir kopsakarību saskatīšana. Un kas interesanti, tad, kad tu lasi, mācies, dari, uzzini lietas, tev liekas, nu jā, tu, a, šitas, okay, kam tas vajadzīgs, ja? Šitas, tas, a, kam tas vajadzīgs? Līdz brīdim, līdz tam super maģiskajam brīdim, kad tu vari pateikt sev, ak, tad šitas ir par to.
Kad tu sāc dzirdēt, ka cilvēks tev stāsta, piemēram, tur par to pašu ēdienu, cits cilvēks sāk stāstīt tur, nezinu, par pilnīgi par fiziskiem vingrinājumiem, kāds cits cilvēks stāstīt vēl par kaut kādām citām lietām, tu vienā brīdī saproti, klausies, ar viņu īstenībā visi stāsta par vienu un to pašu. Tikai katrs ir piegājis mazliet no cita ceļa. Un tas ir tā mustura atpazīšana. Tas viens mans triks ir, stāsts ir par to, kā mācīties, kā atrast veidus, kā uzzināt zināšanas jaunas. Priekš manis Kindles noveda pie vēl viena atklājuma, kas tagad jau vairs nav nekāds jaunums un tamlīdzīgi. Un tomēr es gribu viņu piebilst, tāpēc, ka gandrīz vai nelīdz galam izmantots Rīgs ir podcasti un audiogrāmatas. Sevišķi tāpēc, ka jūs varat mācīties jebkurā izglītības iestādē, jebkurā universitātē, jebkurā tehnikumā mazgājot traukus, cērtot malku. Ar austiņām ausīs. Man telefonā ir, nu, principā, jebkurā mīļā brīdī es esmu ar austiņām ausīs. Daru no punkta A uz punkta B tranzīta zona. Es klausos. Un šeit nav runa tikai par motivāciju, tas papildinājums, ja? Ka tā motivācija jau ir forša, tas dod to labo feelingu, bet tas feelings parasti otrdienā beidzās. Pulkstenis 15. pēcpusdienā. Tāpēc man otrdienās ir hokeja treniņi, vismaz, lai uzturētu to visu, to azartiņu. Un tāpēc ir svarīgi arī atrast kaut kādus tos veidus, kur mēs varam iegūt zināšanas, kas mums ļautu arī iet bišķī dziļāk uzzināt vairāk. Podcasti to ļauj. Ja tevi interesē malkas cirtēji, makšķernieki, kuri vēl piedāvām taisa ēst, tad visticamāk ir kāds vēl, kam tas interesē, un par to ir podcasts. Vai vismaz kaut kādas pāris intervijas par to. Ejam tur. Un tas intervē vēl vienu džeku, kurš ir ar vienu kāju tajā jomā makšķernieku malkas cirtēju klubiņā. Bet viņš izrādās ir arī vēl cilvēks, kurš ļoti daudz zin par fasciju, par organismu, par ķermeņa muskulatūru, skeleta sistēmu. Ā, ok, paklausīšos, viņam arī ir podcasts. Paklausīšos, ko tas stāsta. Un tā tu nonāc līdz filozofijai, kur cilvēks runā par brīvo gribu. Viņš runā par to, cik ļoti svarīgi ir uzzināt, kāda ir naudas izcelsme un vēsture, par ko runās citu visi kripto karancija, kripto valūta, tur tie cilvēki, tie dibinātāji, tie nenormāli izglītoti cilvēki. Ja tu paklausies, ka viņi nevis runā par to, kā nopelnīt naudu tirgojoties ar bitcoiniem, bet par to, kāda ir, kā vispār rodās filozofiski pieeja naudai kā tādai, tu redzi pēkšņi kaut kādu citu to pieeju par reliģijām, par visu kaut ko tamlīdzīgu. Un vienā brīdī tev liekas, klausies, ko tas viss nozīmē, priekš kam tas viss vajadzīgs? Tas viss vajadzīgs ir, tu vienkārši kļūsti par interesantāku cilvēku. Un ja tu nekļūsti par interesantāku cilvēku, tad vismaz tev ir interesantāk dzīvot. Un tad, kad vienā brīdī vēl tas viss sāk saslēgties kopā, tie musturu atpazīšana, par ko es runāju, tas ir tas, uz ko tas ir viss vērsts. Un tad, kad runā, kad vajag jauniešiem un vispār cilvēkiem un sabiedrībai vajag izglītoties, es domāju, viņi dziļā būtībā domā par šo, nevis par sertifikātu. Tāpēc, ka jums gribas iegūt Jēlas universitātes zināšanas, tad jūs to varat darīt par velti, bez maksas. Onlainā to var darīt bez maksas. Labi, fiziski aizbrauciet noīrēt Airbnb dzīvoklīti un ejiet uz jebkuru jūs interesējošu semināru. Jūs ne tikai nedzīs ārā, bet lektors teiks, wow, man patīk, pilnīgi cilvēks vispār no malas ir gatavs klausīties tas, ko es gribu stāstīt. Un viņš būs laimīgs. Tas ir izglītība, par to ir runa. Tāpēc es esmu sācis mācīties divas reizes, ne, īstenībā trīs reizes. Un viņas visas nepabeidz, nevis tāpēc, ka man likās tas garām, tāpēc, ka tad es biju slings, bet tagad es domāju, varbūt es kaut ko bišķīt zemapziņā sapratu tad. Labi, otrais rīks, otrais stāsts. Tad, kad vienā brīdī tu saproti, ka tu sāci jau pārāk daudz akumulēt tās zināšanas, tev liekas, ka tev viņas cik kā tur laikiem ir?
Ok, vēl 5 minūtes. Ok, tad, kad es jau teicu, ka 15 minūtes ir grūtāk nekā 30 minūtes. Tad, kad tu sāc akumulēt pārāk daudz ideju lietu, tad vienā brīdī tu saproti, ka nu, kaut kā pilnīgi tā kā organizms saka, klausies, nu tā kā visi iet uz tualeti, ja? Tad, kad pārēd, nu, kaut kad. Tev liekas arī, ka tās zināšanas kaut kur, nu tu tur sāc klausīties visu kaut ko, cilvēki tur raksta blogus, nu es izdomāju arī sākt rakstīt blogu. Bet tad es sapratu, ka tā bloga rakstīšana kaut kādā brīdī sākās bišķi tā līdzi lekšana, bet tad es sapratu normāli to jēgu, ka īstenībā tas ļauj. Ir dzirdēta tāda lieta, ka lai vislabākais veids, kā iemācīties, ir īstenībā mācīt citus. Un rakstīšana, kaut kur publicēšana ir kaut kādā ziņā tāda veids, kā dalīties savām zināšanām, nu, sauksim to par mācīšanu. Es savā mazajā datoriņā skricelēju kaut ko, domāju, ka kādu mācu un tā. Man vēl vairāk pamudināju šo te visu darbību un papildus uzdzinu tādu super enerģiju, tādu riktīgu iekšā, tādu neizslāpējamu spēku, tas, ka 4. Līdz 9. Klasē, ko es mācījos latviešu valodas specializētajā klasē, Ogres vidusskolā, kas bija īstenībā, nu, tas bija tikai tāds nosaukums, specializētā klase. Nu, bija, vienkārši mūsu bija, klases audzinātāja bija latviešu valodas skolotāja. Draņķa Vecene. Viņa... Kā skolotāja. Kā skolotāja, kā tas, lai gan īstenībā, ja tā, man tagad jāsākā taisnoties, skolotāja mīļo, lūdzu. Jā. Bet doma ir par to, ka tad, kad es sāku rakstīt blogu, es tur, man bija tur, zin kā, kaut kādi kontakti, daži žurnālisti pazīstam, es saku, klausies, es labprāt arī uzrakstītu kādu rakstu, tad man parādījās viss tā pirmais tas aicinājums par biohacking, par veselību un tā. Es saku, var uzrakstīt kādu rakstiņu. Šie, nu, uzraksti kādu rakstiņu, apstīsimies. Un sāku publicēt. Žurnāls klubs man nopublicēja. Žurnāls sestdiena man nopublicēja. Tur vēl šur, tur kaut kas. Un tas sāku domāt, nu, paga. Ok. Es it kā nemāku rakstīt. Man bija labākajā gadījumā, tajās interpunkcijā bija četrinieks, nu, pēc 5 baļas sistēmas toreiz, ja? Saturā, stilā, es pa trīnieku nekad vairāk nevarēju dabūt. Tad jautājums, kur bija tā problēma? Izglītības iestādē bija problēma. Nevis manā klases audzinātājā. Lūk, bet tā rakstīšana, uz ko es tagad nonākšu jau pie trešā rīka, ļauj tātad apkopot domas, caur sevi vēlreiz visu kaut ko izlaist. Mēs nonākam līdz trešajai lietai, kas ir disciplīna. Tagad jautājums ir, kā mēs varam to visu salikt vēl kopā, jo, nu, rakstīt skaidrs. Pats ir rokas, kuram liekas, ka dzīvē vajadzētu uzrakstīt grāmatu. Pats ir rokas, kuri pie tās grāmatas šobrīd strādā? Ok. Puse no pieminētās, ko Agnes stāstīja, ka arī šad tad neizdodās pieturēties pie kaut kādām lietām, ja? Kam vēl neizdodās noturēties pie super veselīgajām iecerētajām lietām, kā gribētos? Ok. Mari? Kāds tava brīnumu? Jo mēs visi esam radīti, lai tas mums neizdotos. Tas vienkārši tā ir. Un jau... Kāpīt enerģiju? Kāpēc? Šī bilde šobrīd domāta ir, kas simbolizētu... Vienu no problēmām, kas tajā visā ir neapšaubām ar vienu pieaugošu problēmu, tas saucās spīdīgo objektu sindroms. Tu visu laiku kaut ko gribi jaunu, tev visu laiku ir kaut kādas notifikācijas nāk, tev ir pietiekoši daudz lietas, kas tev visu laiku novērš no tava foršā ceļa. Un mēs esam radīti, lai mūs novērst no ceļa, tāpēc, ka mums ir jāiet pa mežu, mēs esam iedomājies pirms 50 tūkstošiem gadu, mēs ejam pa mežu, mums ir jāpēd. Mēs esam gatavi skatīties, kur iespīdās, kur kaut kas ir. Varbūt, ka tas ir ēdiens. Bet otrs, kas mums vēl traucē,
Mums visu laiku arī jāuzmanās gadījumā, lai mēs kādam nebūtu par ēdienu. Tāpēc mums ir arī ritīgi baili no viskaut kā. Tāpēc mēs esam ļoti bailīgi un nepārliecināti par sevi. Un tas ir tas, kas mums grūti, kas mums liek diezgan viegli novirzīties no ceļa, kuru mēs visi zinām, kāds ir. Tikai diez vai visi ievēro to. Un tāpēc tas atbild un vārds uz to visu ir disciplīna. Disciplīna. Vienādi tad. Zinu, daudzi to kļūdaini tulkos par tādu garlaicīgu dienas rutīnu, piemēram, vai vispār rutīnu. Bet mums ir tas nenormāli vajadzīgs. Un es jums pateikšu tā vēl vairāk. Disciplīna ir vienīgais brīvību dodošais līdzeklis. Tikai ar disciplīnu mēs varam iegūt sev foršu pārliecību par to, ka mums kaut kā viss notiekās. Tad, kad tu esi to vienu minūtes planku izdarījis, sajūta pēc tam ir brīvība. Jo tu zini, ka tev vienu minūtu planku vajag uztaisīt, un tu viņu neizdari, jo tev ir tipa, nu nezinu kas. Brīvība nav, zini kāpēc? Tāpēc, ka tu visu laiku domā, es neizdarīju vienas minūtes planku. Citreiz tas ir ļoti apzināti, citreiz tas ir ļoti kaut kur zemapziņā, bet tas visu laiku mums maļās. Visu laiku mums maļās, es šodien apēdu bulciņu pēc ilgiem laikiem. Visu laiku mums maļās, es šodien pa ilgu nosēdēju Facebookā. Visu laiku mums maļās, es šodien neizdarīju to, un es neizdarīju vēl to. Un es to... Tā bagāža, ko mums jāvelk, ir vienkārši tik mega liela. Tāpēc, ka mums nav radīta apkārt apstākļi, kas mums liktu noturēties pie tā visa. Un tas, uz ko viss vedinās, ir svarīgi radīt apkārtējos apstākļus. Un viena mācība, kuru es labprāt nočiepšu no tavas septiņu dienu, izaicinājumu, kuru tu piepildīji, ir ja ne savādāk, tad spā, kas Agnesei nostrādāja, tas ir uzlikts rāmis, kurā ietvaros tev nav citu iespēju. Tu esi tur aizbraucis, visticamāk samaksājuši naudu viņi ir, kas mums ir vēl, ir, ja? Man ne? Ja, tu nevari, man ne? Jā, nu tas nozīmē, lai noturētos pie disciplīnas, jo tagad jautājums ir, kā tad ievērot to disciplīnu. Disciplīnu ievērot var tad, ja tu ierāmē sevi. Tu uzliec sev noteiktus šķēršļus, kas tev liedz izdarīt to, ko tu tik ļoti negribi izdarīt. Jautājums, ja tev stāv aliņš leduskapī, un tu zini, ka tev aliņu nevajag dzert, tad jautājums nav vai, bet kad. Tā jau var arī ilgāk par septiņām dienām. Es arī šodien gribēju izdarīt. Ok. Iesim tālāk, tāpēc, kad lai sanāk laiks arī bišķīt parunāt. Ceturtais mans stāsts ir tāds. Kurš ir gatavs dzīvot bez radiatoriem? Reāli. Tie, kuri ir gatavi dzīvot bez radiatoriem, kuriem ģimenes locekļi būtu arī gatavi dzīvot bez radiatoriem? Bez šķiršanās pieprasījumu. Jau vairs mazāk. Nozīmē, radiatori ir uz palikšanu, vai ne? Nu tā, globāli runājot. Šīs ierīces visticamāk ir uz palikšanu. Automašīnas ir uz palikšanu. Kas vēl tāds varētu būt ledusskapji, ir uz palikšanu. Viss šīs lietas ir uz palikšanu. Un kāpēc viņas vispār ir radušās? Tāpēc, ka mums tik ļoti gribās komfortu. Mums gribās siltumu, mums gribās būt pēdušiem, un mums gribās būt drošībā. Viss šitā NATO būšana, ja? Un viss tas
Es nesaku, ka nav kaut kādas tur drošības lietas, ja? Es par to vispār neko nezinu. Bet man jau liekas, ka tur ir, ka tas tā viss ir apsēstība par kaut kādu super lielu drošību. Kāpēc? Tāpēc, ka tieši tāpat, kā mēs esam radīti visu laiku novirzīties no tēmas un bailīgi, mēs gribam radīt sev vismaz vidi to apkārtējos apstākļus, lai mums vismaz tik daudz, cik savā dzīvoklī, ja es nevaru justies dzīvoklī savā vismaz labi, nu tad kur vēl es varu justies labi? Un mēs esam aizgājuši prom no tā, kas mums ir vajadzīgs. Mēs esam aizgājuši prom no diskomforta, kurā mēs esam dzīvojuši savu ilgāko dzīves laiku. Ziniet, kāpēc suņi tur ārā mēli? Kad, nu, paskatien un tur ārā mēli. Kurš zina? Svīst caur mēli. Es pateikšu vēl vairāk. Praktiski vienīgie, kas svīst, esam mēs. Es nesaku vienīgie, bet vieni no nedaudzajiem. Mēs esam stiprākie, mēs varam noskriet jebkuru dzīvnieku. Palielīt laikmet cilvēki medija, ziniet kā? Nodzenot savu dzīvnieku. Briedim varat iet tik ilgi pakaļ. Viņš nesvīst, viņam sirds eksplodē un viņš vienkārši nokrīt. Pamēģiniet ar lauku peli, ja kādreiz sacaros bērnībā raku kartupeļus, tur lauku peli. Tu spaini virsū, viņi skien, spaini virsū. Un es kā desmitgadīgs puika vienā brīdī skatos, peli vienkārši nomirst. Beigt. Es nevaru saprast, kas notiek. Viņiem vienkārši sirds ir iekšā eksplodējis. Viņi ir beigt. Viņi nevar svīst. Mēs varam svīst. Mēs svīstam, tagad ir ārā karsts, paldies Dievam. Bet mums ir jāsvīst katru dienu daudz vairāk. Mums ir visu laiku jāsvīst. Bet mums nepatīk svīst. Jo kāpēc? Tāpēc, ka lai svīstu, mums ir jādara viss kaut kas. Mums ļoti nepatīk darīt. Cilāt smagumus, kāp pa trepēm, skriet, iet. Viss tas mums ļoti nepatīk. Pasies visi čīgs 32 grādi. Tas pats par augstumu. Ziniet, kāpēc mēs trīcēt mākam un varam? Tāpēc, ka mēs sildamies šādi. Mūsu ķermenis ļoti māk labi termoregulēties. Mēs īstenībā no augstuma nemaz tā nemirstam. Mēs mirstam, vai mēs esam jūtīgi tikai pret temperatūru svārstību. Tieši tādēļ mums ir jārūdās. Un tā rūdīšanās ir kāpšana ārā no komforta zonas. Tas, ko Māris Žunda, viens no arī biohacking cilvēkiem, viņš māca elpot, trenēt nervu sistēmu. Kā ledus vannās, kas viss ir pretīgi, reāli. Skatāmies acīs, visi... Tas notiek, nevienam tas nav labi. Un tad mēs atgriežamies apakaļ radiatoros un dzīvojam tālāk. Tas ir par izkāpšanu no komforta zonas. Tas prāts stāvoklis par kāpšanu ārā no komforta zonas nozīmē arī norūdīšanos pret situācijām. Vai uz mani boss uzbļāva? Es saņēmu pretīgu ēpastu. Vai kāds man trolejbusā uzkāp uz kājas uzvilkos. Tas viss... Bieži vien varbūt pat nevajag mums meditēt, lai vienkārši jānorūda mazliet nervu sistēmu. Meditācija ir viens no rīkiem, kas to ļoti labi atbalsta. Par to ir tas stāsts. Un visbeidzot nonākam līdz pēdējai pieeja. Seši? Jā, jau pēc. 6 minūtes. Es vispeciāli vismazāk laika atveltīju uzturu jautājumam. Un tas stāsts ir par... mazoga hidrātu ēšanu. Principā neieiešu dziļos tādos sacerējumos un dziļās dzejās un tā. Vienkārši pastāstīšu, ka mēs ēdām stipri pa daudz oga hidrātus, mēs ēdām stipri pa daudz graudus, visu cukuru, saldumu, saturošas lietas, alkoholu, dzeršanu un viss. Ja mēs tikai izslēgtu visus pārstrādātos cukurs, saldos dzērienus, graudus, jā, diemžēl to romantisko izstrādājumu, ko sauc par maizi, mēs jau daudz ko iegūtu. Principā, tad atkrist daļa no problēmas. Kombinācijā vēl ar pārtraukto gavēšanu, viss tas nonāk ļoti vieglā izpildījumā, ja mēs konstanti atceramies par to būšanu komfortā ar diskomfortu, tāpēc, ka dažkārt gribēsies, bet mums pieslēdzam klāt vēl disciplīnas jautājumus.
pieslēdzam gribas spēku tikai kā pēdējo to pēdējo pilienu, lai noturētu. Tas ir tas, es iedotu paturēt, cik ilgi tā var paturēt roku? Nu, 10 minūtes maksimums, jā? Ja? Varat pamēģināt. Es varu pagaidīt. Nokritīs roku, nevar to izdarīt. Muskulis, gribas spēks ir muskulis, viņu var iztērēt. Jūs iedodat viņu paturēt, viņš nokrīt. Tāpēc mēs neko nevaram darīt. Tas rīta klubiņš ir, ne visiem strādā, bet tas rīta klubiņš ir par to, par gribas spēku jautājumu. Enerģijas ir daudz, mēs varam daudz brīvāk darīt lietas, ko mēs gribam. Mēs vakarā atliekam to darīt, bet mēs vakarā to nedaram, jo mums vairs gribas spēka, mums nav vairs enerģijas. Tā, tas nozīmē, mēs uzliekam visu uzsvaru uz to gribas spēku. Gribas spēkam jānāk palīgā tajā brīdī, kad nu, tagad man vajag pacelt un paturēt bišķiņu. Un tad es ieslēdzu gribas spēku un tad es nolieku. Tas ir, piemēram, ja stāv aliņš ledusskapī, ar gribas spēku nevar viņu neizdzert. Pilnīgi noteikti. Ar gribas spēku var veikalā viņu nenopirkt. Jo tās ir dažas minūtes, kurā tam jāpaiet garām tam aliņu stendam un viss. Tur ir ieblies iekšā gribas spēku. Un par to ir runa, ka stāsts, un katrs ir, mēs jau te pārliecinājāmies pirms tam, katrs ir gudrs uztara jautājumos, ja? Katram ir savs viedoklis, katram ir sava ideja. Vajag pienu, nevajag pienu, tur to vai citu, sezonālu, ciklisku, tur vēl kaut kādu, ja? Tas tur var runāt stundām ilgi, burtiski stundām ilgi. Silvija, mēs vakar klausījāmies, Silvija Ābele ir tāda viena cilvēks, kas daudz zina par uzturu, klausījāmies 3 stundu lekciju un izskatījās, ka viņai vajadzētu vēl 3 stundas, ja? Un mēs tikai pakasījām pašu virsmu. Tā kā tas jautājums ir dziļš. Šeit ir vairāk par to, vai mēs varam ievērot gavēni, izmantojot disciplīnas jautājumus, vai mēs varam atrast sev vajadzīgās lietas. Un tas, ko jūs teicāt, manuprāt, jautājums ir par to, par to sevī vēl vien, ja liktu sesto stāstu klāt, tad tas stāsts būtu par to, ka mums katram ir jākļūst par mazu sevis pētnieku. Nevis tikai tad, kad ir problēma, bet visas dzīves garumā. Mums visu laiku, jo mēs vienīgais, kas pasaulē ir pilnīgi skaidrs un stabils, tās ir pārmaiņas. Un mēs mainīsimies pilnīgi visu laiku. Un tādēļ mums visu laiku ir jāsaka līdzi, ja? Nevis tikai, kas notiek. Nezinu, tur vēlēšanu sakarā vai tur, nezinu, kara zonās vai vēl kaut kur. Mums visu laiku jāsako līdzi ar sev, jo mēs visu laiku neesam vieni un tie paši. Ar to man stāsts arī ir viss. Paldies par uzmanību! Paldies, Kasper! Es vienu lietu, jā, tikai papildināt vēl, ka par to mācīšanos. Ka mēs mācamies tad, kad mēs tā kā caur sevi to izlaižam, mēs to pierakstam, un tad tas nākamais ir, ka mēs patiesībā tā mācība ir tad, tā mācības stunda, ka mēs daram, vai ne? Ka tā darīšana ir tas, tikai tad, kad mēs to izdaram, tikai tad mēs reāli to apgūstam. Un tā ir arī, nu, tā sanāk, tā arī mūsu JCI būtība, learn by doing. Kad mēs mācamies darot, gan praktizējot visu šīs tehnikas, gan darot jebko citu. Būtībā tās zināšanas, nu, viņas nav nekas. Tikai tad, kad mēs to izdarām. Nu, piemēram, par rakstīšanu runājot, es sāku vienkārši rakstīt dažādas visādākas rakstiņas. Un, ja jūs tagad, piemēram, ieiet manā blogā, kas ir, es drīkst reklamēt savu blogu, kasparsvendelis.com, tur ir, piemēram, es rakstu, tagad pēdējā laikā tikai gan rīz vai to, ko es saucu par 5 atradumiem. Un 153 nedēļas pēc kārtas, es neesmu izlaidis nevienu nedēļu ar 5 atradumiem. Un ideja ir tāda, ka tu sākumā es tā kā piespiežos sev, es sev uzlieku par apsolījumu, ka es to darīšu. Un vienā brīdī tas aiziet jau kā ieradums, bet no otras puses vēl ir tas ārējais rāmis, kas tev gandrīz vai, nu pagai, nu es jau 30 reizes to uztaisīju, nu kā es tagad pārtraukšu, ja? Un tā tas lēnām aiziet pa ķēdīti, un tas ir vēl viens veids, kā gan mācīties, gan nu, sev uzlikt dažādas tos kaut kādas spēles noteikumus, kuras ietvaros tad ir vieglāk noturēties. Ja? Un turklāt tie 5 atradumi savukārt ir vēl viens, kā es izvēlējos, ir 5 atradumi katreiz ir pa kaut ko citu. Vai tā var būt aplikācija, tā var būt mūzika, tā var būt filozofiska atziņa vai vēl kaut kas cits. Un tad tas man ļauj, piemēram, arī ikdienā, tagad es, teiksim, nezinu, kāds uzdot kaut kādu jautājumu, un es visu gandrīz vai skatos caur prizmu, tas derēs manos 5 atradumos vai nē. Un rezultātā tev sanāk arī bišķīt organizēt savas dzīves, to
tās zināšanas un vispārējo. Un es nesaku, ka tas tieši tā jādara. Es tikai gribēju padalīties, ka tā ir mana spēle, kuru es esmu noteikumus nodefinējis šādi. Un pagaidām izstāst, ka 153 nedēļas pēc kārtas ir nostrādājis. Un 154. Nedēļas izlaidums bija jāpublicē šodien. Diemžēl viņš tiks visticamāk nopublicēts rīt. Jo bija gara nedēļas nogala. Super, paldies! Nē, es atradumu, kad es, pirmkārt jau, šeit ir runa arī par citiem rīkiem, ja, un es, piemēram, izmantoju Evernote kā, no, kā pierakstu veidu, jo tur var ļoti daudz, tur var ļoti labi gan rakstīt, gan bookmarkot internet lapas, tur var taisīt screenshots, bet kas forši, tur var taisīt arī audio ierakstus, un es bieži vien klausos podcastu, apturu, piespiežu audio ierakstu, ierakstu to ideju, ko es kaut kur dzirdējis esmu, ja? Un tad ir pa brīvdienām es vienkārši no rītiem arī ceļos agri un vienkārši ķeros klāt. Izsijāju, bieži vien tie ir 10